Re, viss ēters ir te! Kā ierasts janvārī mēnesī, kad atceramies barikāžu laiku, nu jau pirms 31 gada, aizdomājamies par to, cik svarīga un izšķiroša var būt iedzīvotāju iesaiste valsts drošības aizstāvībā. Kā ieinteresēt jaunus cilvēkus pievienoties profesionālajiem dienestam šajos laikos, kad savu ietekmi rada arī ģeopolitiskie procesi. Par to šorīt saruna ar Nacionālo bruņoto spēku komandieru ģenerālu leitnantu Leonīdu Kalniņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Paldies, ka šorīt esat pie mums. Jā, tiešām gads ir iesācies. Ja jūs atskatītos uz aizdīto gadu, kā izdodas jaunus cilvēkus piesaistīt profesionālajiem dienestam, un varbūt jau ieskicēt arī jau janvāra kādus datus, kā tad veicas šogad? Mēs lēnām jau esam uzņēmuši tempu un ir jau zināma rezultāti. Mēs esam rekrutējuši jau 23 karavīrus, kur atrodas Alūksnē un tu ir uzsākuši savu pamatapmācību. Protams, gaida regulārie spēki viņu ierašanos dienestā. Protams, kad mēs aktīvi strādājām pie tā, lai motivētu Latvijas pilsoņus iesaistīties dienestā regulāros spēkos un zemesardzē, tas ir viens tāds būtisks uzdevums, lai nodrošinātu visu to nepieciešamo spēju attīstību bruņotajos spēkos un Latvijas aizsardzības sistēmā. Ja mēs publiskajā telpā arī dzirdējām, ka aizsardzības ministrs Artis Pabriks ir uzdevis tiešām šo te uzdevumu palielināt karavīru skaitu, bet vai jūs esat sprieduši par kaut kādām pieejām, par kaut kādiem priekšlikumiem varbūt, nu ko vēl jūs varētu darīt, nu lai maksimāli daudz kvalitatīvu tādus, kā jums vajag, izdotos piesaistīt cilvēkus? Tas pareizais vārds ir vēl, tāpēc, kad mēs īstenībā ļoti maksimāli un intensīvi esam strādājuši ļoti tādā plašā apjomā un laukā, un tad mēs tāda piedomājot pie tā, kādā veidā tomēr vēl palielināt šo ieinteresētību no Latvijas pilsoņiem. Skatāmies uz to pusi, kad principā katrs mūsu dienošais indivīds, zemesargs, karavīrs, ir principā motivēts, lai to, kā savu pienākumu uzskatītu, aicinātu arī citus Latvijas pilsoņus iesaistīties mūsu militārajā darbībā. Bet cik tad šobrīd vēl vajadzētu? Protams, ir noteikti šajā koncepcijā tie 8000 līdz 23. Gada beigām, bet es gribu atzīmēt, ka īstenībā mēs vairāk nevis uz šādiem te grāmatvedīskiem skaitļiem skatāmies, bet mēs skatāmies uz spējām un nepieciešamo šo te kvalitatīvo personālu iegūšanu no Latvijas sabiedrības. Un tādā veidā mēs runājam ar Latvijas pilsoņiem, lai viņi iesaistītos gan zemsardzē, gan bruņotojos spēkos regulārajās vienībās. Kādām ir jābūt šīm spējām, īpašībām, lai tad varētu pieteikties un iesaistīties Nacionālajos bruņotojos spēkos arī zemsardzē? Īstenībā mēs neprasām daudz, tā jābūt ir labai veselībai, jābūt Latvijas pilsoniem, un viņš nedrīkst būt krimināli sodīts. Tā kā varbūt kaut kāda stereotipi, ka tur jāiet principā jau gatavam, tos var nolikt malā. Jā. Šie stereotipi ir pilnīgi nepareizi, kad karavīrs ir noteikti ar ļoti augstu fizisko sagatavotību, tā nav taisnība, kad nepaliek laiks ģimenei un savai hobijam, tā arī nav taisnība. Mēs nodrošinām šo te laika sabalansētību, mēs nodrošinām arī sociālās garantijas un ļoti augstu stabilitāti un konkurējušu atlīdzību. Ja es pajautāšu to, ka sociālajos medijos plašas diskusijas par sieviešu iesaisti tieši bruņotajos spēkos un vispār valsts aizsardzībā. Kāda šobrīd ir sievietes loma valsts aizsardzībā? Mēs jau iepriekšējos gados, it sevišķi pagājušajā gadā, sākām skaidrot, ka īstenībā mums nav nekāda dalījuma starp sievietēm un vīriešiem. Mums ir ļoti plašas iespējas ieņemt dažādas amatus visiem un bez nekāda ierobežojuma. Un tas ir devis zināmu tādu augli, un sieviešu skaits bruņotajos spēkos ir palielinājies. Ja mēs skatāmies uz zemesardzi, tad 21% sieviešu jau zemesardzē dienu, viena piekdaļa, un arī regulārajās vienībās ir šis skaitlis pieaudzis, un es esmu tikai par to priecīgs. Ja tā filozofiski varbūt raugoties, kas būtu tas, kā jūs tieši izvēlētos motivēt jauniešus, varbūt tas pirmais kritērijs ir, ja viņam ir kaut reiz ienācis prātā, varbūt es darētu, varbūt tā būtu mana vieta, ka tas jau ir iemesls, lai vismaz mēģinātu pieteikties. Pirmkārt, vajag veikt šo te izlīmīgo soli. Un bruņoties spēki ir vieta, ja citi varbūt domā, ka nē, tā ir vieta, kur sevi parādīt radoši, tā ir vieta, kur sevi pārbaudīt, un īstenībā tā ir vieta, ja, kur iegūt šo te pārliecību. Un tas ir tāds lielisks krūtījums dzīvē, kurš noderēs jebkur, jebkad. Pat ja esi nodienējis tikai vienu termiņu, 5 gadus, tu ļoti viegli pēc tam atradīsi savu
darba vietu, jebkurā citā sfērā, civilajā dzīvē, gan šeit, gan ārpusē Latvijas. Un tas ir pierādījis daudz karavīri, kas mums ir nodienējuši, īstenībā ir ļoti pieprasīti civilajā sfērā. Ārkārtīgi svarīgs temats, protams, ir mūsu valsts drošība un noteikošais šobrīd ir uz austrumu robežu. Kādā režīmā pat labam strādā Nacionālajie bruņoties spēki, arī zemesārgi tur un cik tā kopumā droši varam justies? Mēs varam justies absolūti droši, tāpēc, ka bruņoties spēki vienmēr ir strādājuši zem filosofijas būt proaktīviem, paredzēt jau vairāk soļus uz priekšu. Mūsu monitoringa sistēma strādā 24/7. Mēs esam gatavi momentāli reaģēt, un mēs esam visus savus resursus jau esam izvietojuši, saskaitījušies un esam nodrošinājuši jebkuru negaidītu pasākumu atvairīšanu momentāli. Un to mēs esam apliecinājuši kaut vai ar to, kādā veidā mēs izpildām uzdevumus uz Latvijas-Baltkrievijas robežas. Bet nu, tas ir tev pēdējo dienu skaits ir tāds, nu, viņš tikai nemainīgs ir, ja? Bet nu, tas darbs tāpat ir daudz un noteikti ir. Darba, kaut kā, nu, bažām tā lielām bažām pamata nav, bet izaicinājums noteikti ir, ja? Nē, bažām nevajag nekādām būt, vajag paļauties to, ka aizsardzības sistēma Latvijā funkcionē ļoti labi, un mēs strādājam arī kolektīvās sistēmas ietvaros, mēs neesam vieni paši, mēs nodrošinām visu NATO valstu kopumu šo te aizsardzības sistēmu un tādā veidā arī funkcionē gan Latvijas iekšējā nacionālā aizsardzības sistēma, gan kopā kolektīvā aizsardzība.